Pēc satversmes tiesas sprieduma valsts meža dienests atcēlis 1019 iepriekš izsniegtos koku ciršanas apliecinājumus kopskaitā 835 hektāru platībā. Meža īpašnieku biedrības vadītājs Arnis Mužnieks rēķina, tas nozīmē, ka iesaldēti darījumi 10 līdz 16 miljonu eiro apmērā. Biedrības ieskatā pareizāk būtu bijis atcelt šo normu ar satversmes tiesas sprieduma dienu, nevis ar atpakaļējošu datumu. Nu, tad jautājums, kas notiek tālāk ar tām ģimenēm, kas naudu ir saņēmušas, jo nu, ciršanas apliecinājumi divu gadu laikā nu, tika izsniegti, un kā mēs redzam, daļa no viņiem nav realizēta, bet līgumi ir noslēgti, nauda ir saņemta, iespējams iztērēta, un man jau īpašniec zvanies, es dēliņu uzliku mājā jumtu. Nu, ko man tagad darīt? Man iet uz mežu kārties vai kā, ja man šo naudu prasīs atpakaļ? Biedrība aicina koksnes pircējus būt saprotošiem un vienoties ar meža īpašniekiem par tālāko rīcību. Piemēram, nogaidīt, līdz koki būs izauguši līdz ciršanas caurmēram. Viens no šādiem pircējiem ir kokrūpniecības uzņēmums Latvijas Finiers, kas no fiziskām personām plānojas iegādāties 7 cirsmas, kurās apliecinājumi tagad anulēti. 6 gadījumos uzņēmums jau veicis apmaksu. Šobrīd notiek pārunas ar pārdevējiem par abām pusēm pieņemamu tālāko rīcību. Uzņēmuma rīcība būs tāda, lai būtu beigās appusēji no esošās situācijas izrietoši, kā lai pasaka, nu, šīs sadarbības pagarinājuma laiks noteikti. Attiecību pārtraukumu mēs nepiedāvājam, mēs ticam, ka mēs spēsim parakstīt vienošanos, un, lai realizētu uzsākto darījumu līdz galam. Pie kopējiem Latvijas Finiera apjomiem šis iepirkums nav būtisks, bet uzņēmējs pieļauj, citi iepircēji nevarēs atļauties gaidīt un mēģinās atprasīt samaksātos līdzekļus. Tādēļ neslēpja kritiku par satversmes tiesas spriedumu. Es vērtēju negatīvi, jo uzskatu, ka šī brīdī tieši pats mazākais varbūt tās cilvēciņš kā fiziska persona, kā mājsaimniecība netiek pasargāts no iespējamās, varbūt tās nu, negatīvās ietekmes, kur rezultātā cilvēks var nonākt izmisumā. Arī vīdes organizācijas, kas cīnījās pret tievāku koku ciršanu, piekrīt. Mazajiem meža īpašniekiem nevajadzētu nonākt upura lomā kļūdaina valdības lēmuma un tam sekojošā satversmes tiesas sprieduma dēļ. Mums tiešām ir ļoti žēl, ka šādā situācijā meža īpašnieki ir nonākuši, ka viņi ir vēķinājušies ar saviem ieņēmumiem no cirsmes realizācijas un to nav tagad iespējams veikt un šos ieņēmumus saņemt. Jāskatās, kāds tālāk juridiskais risinājums. Iespējams, ka ir iespēja celt prasību pret valsti tiesā un atgūt zaudētos vai neiegūtos līdzekļus. Ne vīdes aizsardzības un reģionālās attīstības, ne zemkopības ministrija pagaidām šo problēmu nav vērtējušas, jo līdz šim nesot saņemtas oficiālas sūdzības no mežu īpašniekiem. Noslēgumā jāatgādina, zemkopības ministrs Armands Krauze pēc satversmes tiesas sprieduma solīja izstrādāt mežu nozares pamatnostādnes un ietekmes uz vidi novērtējumu, lai varētu atkārtoti virzīt ministru kabineta noteikumu grozījumus par jaunāku un tievāku koku ciršanu. Šo dokumentu izstrādai gan būšot nepieciešams aptuveni gads. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.